Re, viss ēters ir te! Tas sākās 2020. Gadā, bet īsti nevarēja iesākties, jo daudzus plānus un ieceres apcirta pandēmijas laika ierobežojumi. Tomēr tas atsākās šogad, un koncerta programma Trīs Raimondi sasniedza skatītājus. Un nu pēc trīs projektā koncertiem nolēmts to sēriju pagarināt vēl arī rudenī. Un tuvākais notiks jau rīt Ādažos, bet vairāk par Trīs Raimondu koncertiem jautāsim diviem no viņiem, Raimondam Ozolam un Raimondam Macetam, kas šorīt studijā. Labrīt! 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 Labrīt. Es saprotu, tā bija jūsu iecere, ka šādam projektam ir jātop. Kur radās tas aizmetnis, ka to vajag, ka šie trīs Raimondi? Es tieši gribēju teikt, Raimondam vajadzāšu, bet tas īsti nedara kaut kā. Ozolam vajadzāšu kaut kā tā muļķīgi. Es skatos uz īsto Raimondu. Es saprotu, ka tā bija jūsu iecere, vai ne? Nu, tā man iecere gluži nebija. Tā bija plastiskā ķirurga Jāņa Zaržecka iecere, kur mēs bieži muzicējām Jaunciem ostā. Sanācām kopā draugi. Paziņas un bieži vien viesojās arī maestro Raimonds Pauls. Un beigās saimnieks teica, viņš teica, nu jums brīnišķīgi skan, vajadzētu albumu ierakstīt. Nu, tad mēs apdomājām un ierakstījām tieši pandēmijas sākumā, martā. Studijā divas dienas pastrādājām, tad viss aiztaisījās ciet, nolikām materiālu malā. Un pirms nepilna gada tad izdevām, pateicoties Arvīdam Mūrniekam, Baltika Rekords grupu, šo albumu, un pavasarī bija trīs koncerti, un vēl trīs paredzēt. Kāds jums tur ir atbildības sadalījums? Un tomēr trīs Raimondi, nu, katrs ir Raimonds, katrs ir izcils muzikā, un kāds ir katra pienesums no kompozīcijas vai no izpildījuma viedokļa? Kā jūs lomas dalāt? Jā, diezgan grūti sadalīt lomas, tāpēc, ka galvenais Raimonds ir maestro. Nu, faktiski par to mēs nediskutējam. Un svarīgi ir, ja kāds Raimonds kādu uzrunā, saprast, kurš kuru uzrunā. Pārējais nav svarīgi. Pārējais jau tiek galā diezgan. Kas ir saturs šai programmai, albumam, līdz ar to arī kāda, nu, kāda mūzika tā ir? Albumā ir iekļautā maestro teātra, kino mūzika, kā arī nu, dažas dziesmas instrumentālā izpildījumā. Zināmas melodijas un tādas vairāk aizmirstas melodijas apkopojām. Bet nu, tā ir tikai maestro mūzika vai arī, jā, nezinu, varbūt Ziemeļvējā, piemēram, tur nav jau. No Ziemeļvējā, man liekas, ka par daudz jau sāk eksploatēt. Nē, tāpēc es tikai pieminēju, tāpēc, ka mēs esam dzirdējuši nesen šo gabalu izpildījumu. Bet, tā, pavaicājot par versijām, kas varētu būt. Otrajā daļā tikai Raimonds Pauls, pirmajā daļā mazliet savādāk. Kas ir tas koncerta apjoms? Četri tagad iecerēti, vai jūs pieļaujat iespēju, ka vēl iesniegsies vēl tālāk un tālāk atkarībā no publikas atsaucības? Nu, cik dzīvu šo programmu izdosies turēt, kā jums šķiet? Nu, galvenais jau maestro veselību. Kā viņš saka, kad teiksim, koncertē viņš diezgan daudz un turās tā. Tā kā nu, pagaidām tie četri koncerti skatīsimies. Nu, tas kā būs tālāk. Protams, nu, tad novēlam noteikti labu stipru veselību, bet šajā rītā mēs zinām, ka jūs esat atnākuši arī ar priekšnesumu. Tā kā mūsu mazā skatuvīte, bet ir jūsu. Jā, skaņdarbs nedaudz saīsinātā formā, jo skaņdarbu vidū mēs ļaujam izpausties Raimondam Paulam. Man tikai jāpaņem uz klusu, lai es aizmirstu izdarīt. Aha, labi. Jā. Cik atbildīgs solis tiešām. Lai netatraucē. Ja būtu vēl kāds pamanāms cilvēks, kas teātrī, piemēram, aizmirstot pieceltos, mums izrādes un skaļi pateikt, es aizmirstu. Tad būtu... Nu, kāds piezinies, teiks, baigi forši spēlēt. Nevienu vien mēs izglābtu šādā vietā. Nu, tā tad rītā ir Ādažu kultūras centrā. Koncerts 6. 5. Novembrī. Sigulda Devonā. Devons, jā, un 6. Jelgavas. Kultūras namā. Viss koncerts sākās 6. Gatavs? Lai skan rotaļa.
Paldies! Elegants skanējums. Raimonds Ozols, Raimonds Macāts, rotaļi. Paldies par rotaļu. Protams, trešais Raimonds pienes vēl klāt to smalko starpspēli un koplo skanējumu, bet tas koncertos. Paldies! Paldies.